Redzi, ka telpā, tur, kur maku un mēnesi roku, pulks aiz pulka, bet vieno telpā, ceļu smidzot un atkal bloku. Par milzīgu gaismas strēvi, mūžos vaļā pusparaudz lokus, tie ir latvieši, čuks visu mēlis. Telpā izplaukst jauns, midzošs kokus. Tie ir strēlnieki, kuru vairs nav. Un kuru nebūs otrais vairs. Tikai viņa mūžīgā slava tautu sakās kā karoks kairs. Tā rakstīs strēlnieks Aleksandrs Čakus. Revolucionāro strēlnieku ceļš šajā milzīgajā zemē. Strēlnieku ceļš vēsturē. Viņus dzīves dara mūsu vēstures atmiņu. Cik tā ir precīza, cik nepārtraukta. Cik tā katra mums vajadzīga vai apietu sevi. Es esmu Juris Bodnieks, šis filmas režisors. Man ir 30 gadi. Un šī filma būs par to, kādus mēs ieraudzījām vēl pēdējos dzīvos latviešu strēlniekus. Katru brīdi, kāds no viņiem aiziet. Daudz no mūsu filmas varoņiem ir jau Toma. Toma kapsētā, prom savās slāvās savā teļkā. Savus sākumos viņi bija 60 tūkstoši, bet šo pavasaru vairs tikai kādu 300.